Pirms dažām dienām noslēgusies NATO austrumu flanga valstu ārlietu ministru tikšanās, kā arī Eiropas Savienības ārlietu padome, kuras fokusā bija Eiropas Savienības atbalsts Ukrainai tās cīņā pret Krievijas agresiju, kā arī situācija tuvajos austrumos sāsinās, bet priekšā Ukrainas miera samits, kas jūnija vidū sāksies Šveicē, jūlijā NATO samits Vašingtonā, un politiskā situācija gan tuvajos austrumos, gan Dienvidkaukāzā kļūst arvien nokaitētāka. Tik tiešām notikumi uz ārpolitikas skatuves pēdējos mēnešos attīstās patiešām strauji. Tādēļ arī šorīt esam aicinājuši uz sarunu ārlietu ministru Baibu Braži. Labrīt! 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 Jāsaka, ka droši vien būtiskākais notikums tuvāko nedēļu darba kārtībā būs Ukrainas miera samits Šveicē. Ar kādām cerībām uz to dosieties un ko no tā sagaidāt kādu rezultātu? Miera samits ir daļa no plašākā miera procesa. Prezidents Zeļenskis ir stādījis priekšā tādu 10-punktu programmu. Šajā reizē tiks diskutēts par trījiem konkrētiem punktiem. Uzdevums ir savākt iespējami plašu dalību valstu, ANO dalību valstu loku no visas pasaules, no dažādiem kontinentiem, lai tie tiktu gan iesaistīti, gan atbalstītu mērķus, ko Ukraina ir stādījusi priekšā. Šo miera samitu uzņem Šveica. Šveica arī aktīvi iesaistījusies komunikē gatavošanā. Tā kā viss ir procesā šobrīd, ir 15.–16. Notiks pats samits, tā kā tiek gatavots viss, kas nepieciešams. Šī pasākuma kontekstā liela uzmanība ir pievērsta faktām, vai šajā samitā piedalīsies ASV prezidents Joe Bidens, ņemot vērā arī prezidenta priekšvēlēšanu notikumus ASV, iespēja, ka viņš varētu arī neierasties uz šo pasākumu, nominēt savā vietā. Es domāju, ka ASV jau diezgan agri pateica, ka viņi varētu nebūt klāt prezidenta līmenī. Jā. Tas nenozīmē, ka ASV neatbalsta samitu vai kā ASV neatbalsta mērķus, kas tajā samitā ir stādīti, vienkārši nevienmēr, teiksim, ja tā ir daļa no tā lielākā miera procesa, ka nevienmēr droši vien būs klāt. Vai tas nebūs tāds diplomatisks signāls vai savā ziņā pat ja ne signāls, tad tomēr materiāls Krievijas propagandai? Es domāju, ka nē, jo tas dialogs starp abiem vadītājiem, prezidents Zeļenskis un Baidens, ir ciešs, regulāri notiek arī cita līmeņa vadītāju sazvani. Un arī citi kontakti, tā kā ASV ļoti labi zina, ko Ukraina grib, atbalsta to, palīdz. Tāpat kā mēs visi arī aktīvi diplomātiski strādājam, lai palīdzētu Ukrainai ar atsevišķu valstu klātbūtni, ar līmeņu paaugstināšanu, ar formulējumiem komunikēt, tā kā visi. Runājot par šo atbalstu Ukrainai, vai jūs sagaidat, ka tuvākajā laikā Rietumvalsts sniedzošo militāro palīdzību varētu atteikties no prasības neizmantot ieroču uzbrukumiem mērķiem Krievijā, NATO tā kā valsts uz to vēl, atsevišķas valsts arī ASV kaut kā vilcinās? Jā, mēs ceram, ka visas valsts līdz tam nonāks, bet tas ir valstu individuāls lēmums. Un šeit, protams, Latvija nekad nebija uzlikusi kādus specifiskus ierobežojumus, tāpat kā citas valstis, ne visas valstis par to ir paziņojušas, jā, var neuzlikt ierobežojumus, bet nav par to skaļi jāsaka. Galvenais, tas, kas ir vajadzīgs, lai tiek piegādāts un lai Ukraina var to izmantot, par to skaļi runāt, tas jau ir tālāk katrs individuāls valsts lēmums. Un ir valstis, kas piegādā pat ļoti svarīgus ieročus un nerunā par to, nav pasludinājuši neko, viņas ir piegādājuši, ne vai vispār ir piegādājuši. Tas arī ir lēmums. Ja? Tā kā, tur ir dažādi, tur ir operacionālās drošības jautājumi, kādā veidā nonāk šīs piegādes, kad. Jo atcerēsimies tad, kad ASV pieņēma šo 60 miljardu lēmumu un pasludināja, ka piegādes būs nekavējoties, ka Krievija uzreiz mēģināja pa dažādiem Ukrainas rietumu reģioniem uzbrukt raķetēm un iespaidot, teiksim, to ieroču pārvietošanu. Tā kā tas ir tiešām gan Ukrainas, gan atsevišķu valsti lēmumi, kā un ko viņas paziņo. Bet Ukraiņa zina, ko viņi drīkst, ko viņi nezina. Un jo labāk un jo vairāk viņi varēs agrīnā stadijā novērst uzbrukumus savām pilsētām un savai teritorijai un saviem cilvēkiem, jo es domāju, sekmīgāk viņi būs kopumā savās, kā es saku, brīvības cīņas. Tās ir Ukraiņas brīvības cīņas. Tās, ko mēs gājām cauri 19. līdz 21. gadam, tās ir Ukraiņas brīvības cīņas šobrīd. Bet vai mēs, Latvija un iespējams jūsu personā, aicinām arī citas valstis atteikties no šīs prasības? Jā, mēs diezgan atklāti stāstam par to, kāda ir mūsu uzskati. Mēs arī, tiksim, kopā citiem kolēģiem
no starptautisko tiesību viedokļa NATO ietvaros par to diskutējām. Un tas, teiksim, tas ANO hartas 51. Panta pašaizsardzības tiesību segums ir pilnīgi skaidrs. Bet tas attiecas uz leģitīmiem militāriem objektiem Krievijas teritorijā. No tādiem, no kuriem Krievija vai no uzbruku, vai būs, ne, kā saka angliski, iminent, nekavējoties ļoti drīz kaut kāds uzbrukums. Ja, tas nav, teiksim, ne slimnīcas, ne bērndārza, ne kaut kādi civili objekti, ja, kas ietver sevi šo pašaizsardzības tiesību izmantošanu. Jā, vēl jūsu darba kārtībā 11. Jūnijā gaidāms nākamais NATO austrumu flanga valstu, tā sauktā Bukarestas devītnieka samits. Kas būs tur dienas kārtībā, kādi jautājumi? Viss šīs tikšanās ir ceļā uz NATO-Vašingtonu samitu, kas ir 9.–10. Jūlijas Vašingtona, 10.–11. Un tikko mums bija B9 ārlietu ministru sanāksme, jeb austrumu flanga valstu sanāksme Briselē. Rītā mēs tiekamies visi NATO ārlietu ministri Prāgā, jau gatavojot specifiskus jautājumus uz samitu, vairāk tiešām tās to saucamo Ukrainas paketi, atbalsta paketi. Tad mums ir austrumu flanga valsts samits Rīgā, uz kuru arī aicināti ir gan Somijas, gan Zviedrijas vadītāji, tādā paplašinātā formātā. Un prezidents uzņēmis pie sevis ir arī tiek gatavots paziņojums, kolēģi raksta projektu, tie notiek sarunas par šī paziņojuma projektu. Jo, protams, arī visu NATO 32 valstu ietveros mums ir svarīgi, ka, piemēram, šīs te 11 valstis, kas mēs tagad satiksimies, ka mums jau ir kaut kādas kopīgas izpratnes un nostājas, ja, par to, ko mēs gribam sasniegt no tā samita, kas ir tie jautājumi, kas vēl ir neskaidri, kādā veidā labāk, teiksim, risināt tos jautājumus, jo nu, mēs neesam no tiem, kas bloķē vai kas kaut kādā veidā mēģina, teiksim, jaukt to konsensusu, bet tai pašā laikā zinot, kur ir mūsu intereses kādos jautājumos, ja ir nepieciešams, mēs arī to varam izdarīt. Bet labāk tomēr to izdarīt ir veidā, ka arī citi to atbalsta, ja nevis ar tādu radikālām metodēm. Tā kā tā ir tāda sagatavošanās posms, lai tiešām nonāktu Vašingtonas samitā. Un tur būs trīs lieli bloki pašā samitā. Viens ir viss, kas attiecas uz atturēšanu aizsardzību. Un tur ir militārie jautājumi, kas saistās ar aizsardzības plānu īstenošanu. NATO augstākais komandieris, Secures ģenerālis Cavoli, īstenojot šos jaunos aizsardzības plānus, NATO ietvaros ir tagad veicis lielos joprojām notiek lielās mācības, Steadfast Defender, jeb pastāvīgais aizstāvis ar 90 plus tūkstošiem karavīru darbību visām spējām. To mācību rezultātā, to plānu rezultātā skaidri parādās, kas ir kaut kādas lietas, kas būtu jāmaina. Ja? Vai kas trūkst, piemēram, kādas spējas trūkst. Un tāpēc arī ceļā uz samitu šos te jautājumus mēs mēģinām piefiksēt un arī kopīgi atrisināt. Aizsardzības finansējums, jo visam jaunām spējām, vai tā ir pretgaisa aizsardzība, vai tā ir inženieru spējas, vai tas ir medicīniskā kara medicīna un kara medicīnas hospitāļi, visam vajag naudu. Un tāpēc aizsardzības finansējums mums ir pārpa 3%. Arī citas valstis mudinam, lai būtu vismaz tie nolēmtie 2%, ko kopīgi vienojās. Un lai tie tiktu veltīti šīm prioritārajām spējām, ko Secures ģenerālis Cavoli ir indicējis kā trūkstošas. Es gribēju vēl par to rītdienas, tātad šo neformālu ārlietu ministru sanāksmē Prāgā. Es saprotu, ka arī ekspremjers Krišāns Kariņš joprojām lolo cerības par NATO ģenerālsekretāra vietnieka amatu un notiekot arī aktīvi viņa lobēšana. Arī šis pasākums rītā Prāgā vai arī jūs kādā veidā mēģināsiet aizlikt kādu labu vārdu par Ziniet, to sākumā jānovienojas par ģenerālsekretāru, jo vienmēr ģenerālsekretāra vietnieka izvēle ģenerālsekretāra lēmums. Šobrīd ģenerālsekretāram Stoltenbergam, kurš amatā bijis jau 10 gadus, termiņš beidzas 1. oktobrī, un šobrīd vēl nav vienošanās pie jauno ģenerālsekretāra. Tā kā tas ir pirmais solis, uz ko mēs visi vēlētos tomēr tikt pie tā lēmuma, lai ir ģenerālsekretārs, jo bez viņa nebūs arī nākamie soļi. Tā kā tas ir tas, kur mēs esam šobrīd. Par Krišānu Kariņu, vēlreiz par specifisku vārdu, uzvārdu, kā Latvija jau ir teikusi, ja iespēja parādīsies, mums ir labs kandidāts. Tas var būt viņš, tas var būt kāds cits, bet mums ir labi kandidāti. Bet tas, ka mēs uzskatām, es jūs negribu pārtraukt, bet kāds pabeigšu to teikumu, bet tas, ka
augsti amati starptautiskās organizācijās ir mūsu interesēs, jo tas tomēr ļauj gan informācijas iegūšanas, plānošanas un citu jautājumu ziņā radīt labvēlīgāku situāciju. Tas nav tikai pa mums, mēs, protams, dalāmies to informāciju un tā tālāk. Tas tā ir, un ja šāda situācija būs iespējama, mēs noteikti arī mēģināsim pretendēt. Bet tomēr, vai Krišāns Kariņš, uzprāt, ir labs kandidāts uz šo augstu amatu, ņemot vērā arī tos apstākļus, nu kādā viņam nācās pamest ārlietu ministra amatu? Ziniet, vēlreiz, tur notiek tiesvedība, tur notiek, nevis tiesvedība, bet izmeklēšana. To nedarbojas specifisks iestādes. Nē, bet nu, es līdz ar to, teiksim, to daļu nevaru komentēt. Tas, ko es varu komentēt, ir kāds viņš bija kā ārlietu ministrs, tas bija īsu laiku. Salīdzinoši. Mums Edgars Šimkevičs bija 12 gadus, tāpēc mēs, protams, kā dienests bijām pieraduši pie tā, ka ministri ir ilgu laiku. Kā Kariņš, Krišāns bija ļoti labs ministrs. Es ar viņu arī vairākās braucienos biju. Viņš tiešām spēja formulēt, pārliecināt, iesaistīties ar citu valstu ministriem, valstu vadītājiem. Es ar viņu arī strādāju kā ar premjēru NATO ietvaros. Nu, cepuri nos tiešām vēlreiz saku, es nevaru komentēt to daļu, kas attiecas uz izmeklēšanu, jo nonāksim pie taisnības ātrāk vai vēlāk, kas tam būs. Labi, tā izmeklēšana turpinās. Gribējās vēl par Gruziju pajautāt, kur vakar tā tad bija šis te, nu jau galīgais Jā. Balsojums par tā sauktu ārvalstu aģentu likumu. Jūs arī bijāt tad pirms pāris nedēļām vizītēt Tbilisi, apmeklējāt gan opozīciju, gan tikāties ar pozīcijas pārstājumu arī vienā no protesta pasākumiem, kā novērotāji piedalīties. Pēc vakardienas balsojuma jūs prognozes, kā situācija tur varētu attīstīties tālāk, proti vai miermīlīgi protestēs līdz oktobrī gaidāmām parlamentu vēlēšanām, vai Gruzijā sagaidām kādu eskalāciju? Vēl likums nav stājies spēkā, jo prezidentei tagad jālēma, vai viņa, teiksim, kas ir tālākā rīcība, ja viņa var parakstīt vai neparakstīt šo likumu, tagad, ka viņas veto ir noraidīts. Ja viņa neparaksta, to paraksta parlamenta speakers, tā kā vēl likums nav stājies spēkā. Atcerēsimies, ka Gruzijā nāk vēlēšanas. Vēlēšanas ir oktobra beigās. Šobrīd pēc tādām aptaujām izstāsta, ka tā pati partija arī uzvarēs vēlēšanas. Bet pirmo reizi Gruzijā būs 5% ievēlēšanas parlamentā barjera. Tā, kas jau mums ir tomēr vairākus gadus. Un kas īstenībā, kam vajadzētu notikt, ir, ka opozīcija konsolidējās, jo šobrīd ir daudzas un fragmentētas opozīcijas partijas, kas neļauj, teiksim, nodrošināt. Tieši šādos apstākļos, ka nav tā politiskā līdera opozīcijai, pastāv lielās riska līdz tām vēlēšanām, mēs mierīgi nesagaidīsim. Grūti man, es saku, protams, es ceru, ka viss notiks likumā un demokrātijas ietvaros, ja, un arī, ka protesti cilvēku tiesības protestēt un pulcēties un apvienoties ir viena daļa no pamattiesībām. Tas pat nav vairāk atvasinātās kaut kādas cilvēktiesības, bet pamattiesības. Tā kā mēs paļaujamies, ka to darīs gan protestētāji, bet arī, ka tiesības sargājošās iestādes nodrošinās šīs tiesības, jo tas ir viņu pienākums. Bet tā būtiskā lieta ir, protams, tas, ka attiecības ar Gruziju mēs skatāmies ilgtermiņā, arī attiecības ar Gruzijas varu ilgtermiņā. Es nesagaidu, ka Gruzijas tauta mainīs savu viedokli par to, kas ir tās mērķis iestāties Eiropas Savienībā NATO. Un tas mūsu uzdevums ir turpināt atbalstīt Gruzijas lielākā vairākuma tautas mērķi uz šo. Un arī mēs vismaz pilnīgi skaidri mudināsim arī šo valdību, arī vienalga, kas vēlēšana rezultātā nāks pie varas, ka tās demokrātiskās institūcijas Gruzijā, vai tas ir parlaments, vai valdība, partijas, kas mums arī, teiksim, mēs paši pa sev saprotam, uzskatam, ka tās ir partijas, kas tiek ievēlētas saimā. Ja? Tās ir jāstiprina. Un tas, es domāju, arī mūsu tāda sistēmas kā interesi Gruzijā, lai Gruzijas demokrātija šīs te institūcijas tiktu stiprinātas. Un neatkarīgi no tā, kādā veidā tas politiskais svārsts vai tā pozīcija vai opozīcija, kas nāk pie vara, lai strateģiskie mērķi, kurus mēs atbalstam iestāšanās Eiropas Savienību NATO, tiktu īstenot, jo tas ir arī mūsu interesēs beigās. Tā kā tas ir tas ilgtermiņa tāds process, kurā mēs skatāmies, katrā valstī tie posumi var būt dažādi, mēs paši atceramies. Tad, kad mēs iestājāmies ES NATO, mūsu premjers gluži varbūt nebija tāds, kā mēs šodien redzam politiķus, ja, un ko mēs sagaidām. Tā kā nu, dažādi posmu valstīs attīstība. Atcerēsimies, Lietuvas prezidents
tika impīčots par savu saistību ar Krieviju. Ja. Bet par Gruzijas politiķiem runājot, arī ASV jau arī ziņās riskinēs, ka iespējams varētu arī kādas sankcijas pret politiķiem vērst, bet par Gruziju gan vairs šorīt nē, par sankcijām gan pret Izraēlu. Dzirdēts ir neoficiāls runas, ka Eiropas Savienības valstu ārlietu ministri apspriež iespēju ieviest sankcijas pret Izraēlu dēļ konflikta Gazā. Vai jūs arī esat pavisam īsumā tiešām piedalījušies sarunās? Šobrīd sankcijas, ko Eiropas Savienība ieviesusi, ir pret Hamas pietiekoši apjomīgas un dažādas. Tās tika pastiprinātas pēc uzbrukumiem pret Izraēlu 7. oktobrī. Bet nu, tas bija tas pirmais, teiksim, bloks viss. Bet attiecībā uz Izraēlu pret šiem atsevišķajiem agresīvajiem tiem apmetņu ierīkotājiem tika ieviestas jau, zinām, ierobežojuši pasākumi. Šobrīd tāda aktīva diskusija par sankcijām pret Izraēlu, vismaz ceturtdien, kad mēs tikāmies, pirmdien, kad mēs tikāmies Briselē, 27. nebija. Ja tāds opciju, teiksim, tās iespēja papīrus tiks piedāvāts, mēs skatīsimies. Ja. Šobrīd mēs uzskatām, ka Izraēlai kā demokrātiskai valstī ir jānodrošina tās tiesības un pienākumu, ko tā ir uzņēmusies, starptautisko tiesību ietvaros. Un arī Izraēlas kolēģiem mēs to nekautrējoties sakam, ka tas nav veids, kā nodrošināt tās drošību, apdraudot un iznīcinot civiliedzīvotājus, tā skaitā redzot, kas notika Rafā. Rafā, protams, Izraela pateiks, ka tas bija traģisks negadījums un ka to tā izmeklē, bet tas nav veids, ne kā rīkoties demokrātiskajai valstī, ne kā sasniegt savus drošības mērķus, un tas ir, to mēs esam skaidri arī pateikuši gan individuāli, gan kolektīvi. Par sankcijām šobrīd ir pārāk arī tiešā veidā runāt, bet starptautiskās tiesas, gan ICC, gan starptautiskā justīcijas tiesa ir savus viedokļus paudusi attiecībā uz proporcionalitāti par pasākumiem, ko Izraela veikusi Gazas teritorijā. Sapratām. Paldies. Paldies jums. Paldies jums par sarunu.